4. starptautiskā īsfilmu kino festivāla Open Place noslēgumā apbalvoti labākie režisori, aktieri un operatori sešās nominācijās. Apbalvojumi ceļos uz Vāciju un Dāniju, bet par labāko aktieri atzīts Andris Keišs, Latvijas režisora Valērija Lehno filmā Papa. Savukārt galveno Grand Prix balvu un atzinību par labākajām aktrisēm ieguva Krievijas režisoras Natašas Merkulovas īsfilma Māsas. Потом очень рада, что в этом фильме приняли участие. Esam priecīgi, ka šajā filmā piedalījās krievijas aktrises. Priecājos, ka viņas novērtēja šajā festivālā. I'm very overwhelmed and very happy. Es esmu gandarīts un ļoti laimīgs saņemt šo balvu. Tā ir pirmā balva manā dzīvē. Man šķiet, ka es izveidoju ļoti personisku stāstu. Līdzīgi kino veiksmes formulu raksturo arī starptautiska žūrija, kur uzsver festivāla vērtību dot iespēju tieši jaunajiem kinojomas speciālistiem sevi pārbaudīt profesionālā gaismā. The meaning of the festival is, I think, for young Tā ir iespēja jauniem režisoriem, kas nāk no kinoskolām, vai vēl nav tās absolvējuši, un vēl joprojām mācās. Prezentēt savus filmus, gūt iespēju sacensties ar citu valstu studentu filmā. Kopumā konkursam iesniegta 381 īsfilma, no tām 25 atlasītas skatē. Filma autori nāk no 11 Baltijas jūras reģiona valstīm, divas filmas veidotas sadarbībā ar Austriju un Azerbaidžānu. Kino profesionāļi filmas vērtē atzinīgi, tās ir kvalitatīvas un noteikti rādāmas arī plašākai publikai televīzijas ekrānos. Nav labi, ja filmas ir tikai filmu dēļ, ja filmas ir tikai mazām auditorijām. Tās ir jārāda plašāk. Nākamgad kino festivāls Open Place svinēs savu 5. Jubileju. Tā organizatori iecerējuši palielināt dalību valstu skaitu, lai veicinātu jauno kino speciālistu izaugsmi plašākā mērogā. Pie tam daudz režisori jau uzsākuši darbu arī filmmetrāžas kino filmu tapšanā. Ausmas Brukta, Andrejs Mažāns, Latvijas reģionālā televīzija.